Ja kādam liekas, ka uz upīša dārzu dobelē jābrauc tikai pavasarī, ceriņziedu laikā, viņš laikam neko nav dzirdējis par rudeni un āboliem. Patiesībā dārzkopības institūta dārzā īstā burvība skatām tagad. Ābeļu un plūmju zari ir augļu pilni. Cidonijas citrona lielumā. Pabeigts pētījums par dārzeņu sojas jeb edamame pupiņu audzēšanu Latvijā. Savukārt institūta laboratorijās turpina meklēt veidus, kā cīnīties ar upeņu lielāko kaitēkli, pumpuru ērcīti, un paralēli notiek pētījums par asinszāles unikālajām īpašībām. Zinātnieki un mākslīgais intelekts, milzu pieredze un tehnoloģiju iespējas. Tas viss dobelē darbojas roku rokā, kā drons ābolos. Viena no pamatprogrammām un augļkopības kultūrām ir ābeles. Un selekcija ābelēm ļoti svarīga, jo sevišķi uz to, ka mums, protams, ir klimats ziemciertība, bet nākošā lieta ir slimība izturība. Un ļoti, teiksim, ekonomiski nozīmīga slimība ir ābeļu kraupis. Un mēs stāvām konkrētā gadījumā pie vienas no šķirnēm, kurai vārds ir Gita. Un viņi ir viena no, viņai piemīt viens rezistents, kraupi rezistents gens, priekš vienu kraupi rasi. Un stāsts jau tālāk par tehnoloģijām ir tas, kas ir selekcija. Un nākošais solis ir jāpastāst, kā viņi konkrēto šķirnu audzēt. Maziņš izmēģinājums, kur mēs veidojam divas dažādas vainaga formas. Ja tradicionāli mums lielie plašie vainagi, saucamie trīs dimensiju vainagi, tad šeit ir doma pāriet uz divu dimensiju vainagiem, lai augļi būtu izgaismoti, jo tikko kaut vai nedaudz lapa ir virsū, ja? Tā uzreiz ir gaišs pleķis, noēnojums, tātad mums augļiem vajag saulīti. Lai būtu izgaismot no abām pusēm, pietiekam šaurs vainags. Nākošā lieta, kad vainags ir izgaismots, viņš ir labi izvējots. Mazāk arī, teiksim, mazāk izturīgām šķirnēm ir iespējas slimot, teiksim, un vieglāk arī augaizsardzības līdzekļiem nokļūt paredzētajā tiem mērķim. Nostrādāt arī tai skaitā pret kaitēkļiem, kuri bojā. Un nākošā lieta padarīt to visu arī vainaga veidošanas tehnoloģiski varbūt it kā vienkāršāku, netik sarežģītu. Un, protams, arī ražu švākšana viens no darbietilīgākajiem procesiem, lai mēs varētu viegli lielāko daļu ražas novākt no zemes, nekur tālu neaizsniedzoties. Šķirnes no vainaga veidošanas viedokļa dažkārt atšķirās, uz kā viņi ražo. Ražo uz zaru galiem, ražo zaru sānos, uz vecāka zaras daļas, teiksim, jā, ražo vai vajadzīgi tie mazie zariņi, augļa zariņi ir ievainījuši, jā, uz kā viņš ražo. Un no tā atkal šī visa vainaga veidošanas filozofija būtu jāmaina. Jā, bet pasaulē šobrīd tā tendence mēģināt to visu arī šos te divu dimensiju vainagas iespiest un piespiest kaut kādu mehanizāciju, robotizāciju iesaistīt tajā visā. Jā. Šis tā drons taisa katrai ābelē, konkrētā gadījumā fotogrāfiju, novērtē, cik daudz tur ābolu. Tā ideāli būtu, teiksim, pēc tam datoru, ja mākslīgais intelekts, kā mēs liksim, atšķirt lapas un ābolus un, piemēram, novērtēt plaknē, kā viņš to redz, cik saskaitīt, cik ir ābolus. Tā ir tā galvenā, varbūt šobrīd tā doma, respektīvi, pirmkārt jau dresējam, apmācam dronu plānojumu, lidojumu plānojumu, kā to arī, lai viņam, protams, ir jāizlido tā pa vidu, cauri, neuzskrienot nekam virsū, jāizplāno būtu maršruts par to dārs, kā viņš to lido, un pie tam ideāli būtu tā, ka tu uztais autonom. Šobrīd mēs cilvēks viņa vada, bet plāns ir tāds, ka viņam būtu bāzes stacija. Viņš no tās bāzes stacijas paceļās, konkrētā brīdī novērtē, atlido apakaļ, paziņo dārā, tev ir dārā tik un dīdz augļi. Būtiski vēl iemāksītā mākslīgām intelektam saprast, reku, teiksim, ir ar sarkaniem augļiem, ar zaļiem augļiem, ar dzelteniem augļiem, pie tam vākšanas gatavība, teiksim, katram ir savu krāsu, pirmkad viņu vāks. Rēzeknes tehnoloģiju akadēmija ir projekts, kurā mākslīgais intelekts tiek mācīts atpazīt vienu no plašākām izplatītām slimībām ābelēm uz lapām, atpazīt ābeļu kraupi. Un viņš no dažāda veida bojājumiem, kas parādās pleķiem uz lapām,
mācās, ir iemācīts un šobrīd atšķir, ir vai nav kraupis. Tur varbūt arī cits slimība ierosinātāji, varbūt kāds barības elementu trūkums, varbūt kaut kādi mehāniski bojami no krūsas piemēram, vai kukaiņu kodumu. Un šī brīdī viņš pasaka, ir vai nav kraupis un cik daudz, varbūt arī novērtē, cik ir liels tas procentālais bojājums uz lapām. Protams, ja mēs redzam tik plaši bojājumu, tur jau vairs grūti kaut ko ierobežot un darīt, bet ja kāds sākuma stadijā jau paspētu atpazīt, tad varētu kaut ko izmantot kā augaizsardzības līdzekli. Man ir jāpaņem vairākas, jo nevienmēr ir tā, ka tā pirmā, ko atver, ir īstā. Nu tā, tad tā ir pupiņa, un viņā iekšā, nu šeit ir divas. Bet visbiežāk ir trīs, bet kaut kā šogad neskapēc ir divas pārsvarā. Izklausās pēc apēda mani apmēram. Jā, tā arī ir. Bet nu, viņas ir viegli jānoblanšē vai viegli jāpavāra. Tad ir vieglāk arī attaisīt to pākstu. Vaļā viņas nav ēdamas šādas zaļas, viņas ir termiski jāapstrādā, bet viegli, neilgstoši. Tātad viegli apstrādājot, tad pablanšējot, nu 7 minūtes apmēram var pavārīt. Tad viņi ir lietojami. Viņi var arī likt saldētavā sasaldēt. Gan jau esat pamanījuši austrumu virtuvē, austrumu restorānos, esat pamanījuši noteikti zaļas mazas pupiņas. Tad, kad viņas ir uz šķīvja, viņas sauc par edamami. Bet tanī brīdī, kamēr viņa tiek audzēta, tā ir dārzeņu soja. Būtībā tā ir parastā soja, parastās sojas genotips, kas genotipi vairāki tādi, nu, teiksim, šķirnes. Tās ir parastās sojas šķirnes, kuras ir garšīgas un labā patīkamā izmērā, negatavā stadijā, tādā, tā kā jūs ēdat dārza zirnīšus vai cūku pupas vasarā, tā ir tāda negatava stadija, kad augs vēl īsti tā kā nav sasniedzis to bioloģisko gatavību. Viņš ir tā kā zaļš, bet jau piebriedis, sasniedzis to īsto izmēru. Tā pupiņa jau ir liela, sulīga, garšīga, bet vēl zaļa. Austrumos viņš jau 1000 gadu tiek audzēts. Japāna, Ķīna, tās valstis, tā izeme. Tās ir tās valstis, kam tas nebūtu nav jauns dārzenis, bet Eiropā viņš tā kā nāk pa jaunu iekšā. Un, nu, viņš ir savā tā kā sākuma ceļa sākumā Eiropā, jā. Mums bija vairāki projekti, un to projektu rezultātā mēs sapratām, kāda ir audzēšanas tehnoloģija, kā viņi ir jāaudzē mūsu apstākļos, mūsu klimatiskajos, agroklimatiskajos apstākļos. Tas nozīmē gan augsne, gan cik mums iedod Dieviņš saulīti, lietu, nokrišņus tātad, jā. Un sapratām to, ka šis ir kultūraugs, kurš ļoti labi ir iespējams, kuru ļoti labi ir iespējams izaudzēt, viņš ļoti labi aug mūsu apstākļos, bet ir ļoti liela nozīme nokrišņiem, tas ir mitruma nodrošinājumam ir jābūt pietiekošam, nedrīkst būt sauss, tikko kā ir sauss, it sevišķi sākumā, tikko viņš ir iesēts, dīgšanas brīdī ir ļoti svarīgs, lai būtu stabils un pietiekošs mitruma nodrošinājums. Un ir ļoti labi, ja vasara ir silta un saulaina, protams. Šis ir viens aspektiņš, neliels viens aspektiņš, kas ir viens no zinātnieku uzdevumiem ieviest jaunas lietas un palīdzēt zemniekiem atrast jaunas tirgus nišas, ko viņi var ražot. Dārzkopības institūts ir tāds interesants veidojums, kur strādā ļoti, manuprāt, tādi erudīti un varbūt bišķīt traki cilvēki. Jo nu, zinātniekam ir jābūt tādam, varbūt, dīvainam, viņam ir jābūt neatlaidīgam, viņam ir jābūt optimismam, jo, optimismam. Jo nu, tā kā nevienmēr pirmie rezultāti ir labi, un nevienmēr mēs uzreiz ar pirmo izmēģinājumu dabūnam tādus rezultātus, kā mēs esam gaidījuši. Reizēm nākās domāt un pārplānot un skatīties, nu, kā savādāk to lietu darīt. Un, jā, un laikam tas nezināmais, ko mēs atklājam, nu, gandrīz katru dienu kaut ko jaunu. Nu, tā kāra pēc jaunā un tu pats tā kā priekš sevis kaut ko iegūsti. Un tad ir tā otra tā daļa, kas ir ļoti svarīga – dalīties. Un, manuprāt, mēs, Dārzkopības institūta pētnieki, esam tieši ar to arī diezgan, nu, varbūt unikāli. Mēs ļoti dalamies ar nozari, ar ražotājiem, ar zemniekiem.
Mēs stāstam savus atradumus, mēs stāstam savus secinājumus, ieteikumus. Un mums ir prieks padalīties. Un vēl lielāks prieks ir, ja zemnieki mums jautā, vaicā un stāsta par savām problēmām. Tas ir pumpurērces, kas kustās. Nu, tagad ir rudens, septembris. Viņas varētu, nu kā, tas ir pirmkārt, ir gan kur augā, ir atšķirības tas skaits gan no sezonas, gan arī no auga. Un šajā gadījumā var redzēt, ka viņas ir maz iekšā, bet uz pavasara pus dažām upenēm var redzēt, nu, tur varbūt līdz 30 tūkstoši ērču, kas iekšā vienā pumpurā. Viņas ir gan uz upenēm, gan jāņogām, gan vērenēm. Un viņa lielākā daļa dzīves paiet pumpurā. Nu, viņas vairāk problēmas ir varbūt kolekciju stādījumos, kur selekcija notiek, kur lai varētu, mums ir svarīgi, lai būtu vīrus brīvaugi, lai nebūtu tā, ka vīrus jau no paša sākuma jau sāk ietekmēt ražu. Tad ir svarīgi, lai tās ērces nebūtu. Un tieši tādās vietās, kur ir kolekcijas, kur daudz augi koncentrēti, kur vecāki augi, tur viņas visvairāk ir. Un īpaši mazdārziņos. Un no turienes lapuc viņas aiznes uz tīrumiem pie zemniekiem. Nu jā, un tas vīrus ir tas būtiskākais. Paši ērces varbūt tās netik traki. Mēs pētam ķīmiskos savienojumus, kas ir dažādās izejvielās, tas ir augļos, ogās, augu dažādās sastāvdaļās. Un kāpēc tie ķīmiskie savienojumi ir svarīgi? Tālāk mums ir farmācija, mums ir medicīna, turklāt mūsu primārais, mūsu uzturs, mūsu pārtika. Ja mēs zinām, ko mēs tajā pārtikā liksim iekšā, lai kļūtu veselāk un saglabātu veselību, tas ir tikai par labu, lai mūsu pārtika un mūsu veselība kļūtu labāk. Kruncidone ir viens no tiem zelta augļiem, ne tikai tāpēc, ka dzeltens, bet arī tāpēc, ka bagāts ar tik ļoti daudzām labām lietām. Un man ļoti, ļoti liels prieks, bet šobrīd ir atkal tāds cidoniju bums, un viņas tiek audzētas Latvijā. Un, protams, atkal otra problēma rodās, kur liksim, ko taisīsim, cik daudz sukājuši saražojam, kur mēs viņas liekam. Bet tepat jau pakausīm mums elpo arī Polija, kur arī ir sapratuši, ka tā ir liela vērtība, un tie arī jau sāk paplašināt savas platības. Un līdz ar to mūsu zinātnieku uzdevums ir būt pirmajiem. Mēs bijām pirmie, mēs pirmie piereģistrējām šķirni, mēs pirmie vispār sākām šo kruncidoniju kā augļu augu attīstīt un veidot. Un pirmā šķirnes tapa kā reizi Latvijā. No tā brītiņa, ka mēs sakrustojam ziediņus, izaudzējam mazo sēklaudzīti un nonākam līdz šķirnei, ir vajadzīgi šie 20 gadi. Un lai šo laiku saīsinātu, tad mēs cieši roku rokā ejam ar mūsu jaunajām biotehnoloģijas metodēm. Un to dara cilvēki mūsu molekulārās ģenetikas laboratorijā, un šobrīd arī tur tiek veikti interesanti pētījumi, kur tiek skatīti. Un tāda viena ļoti svarīga īpašība arī cidonijām – pašauglība. Tas nozīmē, ka viņai nav vajadzīgs blakus draudziņš, kas viņu aputeksnē, viņa dod ražu arī dzen pati no sevis, aputeksnējoties ar saviem putekšņiem. Dabīgi arī augļu kvalitāte, tā te liela, skaista augļa, ja mums gribās, lai viņi gludi, mums gribās, lai viņi ir pietiekami viendabīgi, ja? Lai viņiem nemestos visādi pleķi, lai viņi būtu mazāk jūtīgi pret klimata pārmaiņām, pret vēsiem pavasariem ziedēšanas laikā, kas rada šitādas te nesmukas lietiņas, kādas mēs te vietām redzam, lai izturīgi pēc slimībām un tā tālāk un tā tālāk. Nu, lūk, un tā ir tā lieta, ko mēs šeit mēģinām institūtā sabalansēt, tātad tos lauka izmēģinājumus, to praktisko pušu, kas ir jādara uz lauka, tā ir zinātnieku daļai, ar to jau moderno tehnoloģiju palīdzību, ja, kuras var nodrošināt laboratorijās. Mums ir gan augļkopība, gan dārziņkopība šobrīd. Dārziņkopības zinātnes centrs nenoliedzami, un man tiešām gribētos arī teikt diezgan pārliecinoši, ka mēs esam liels palīgs nozarē. Nenoliedzam. Mēs esam gājuši roku rokā no 90. Gadu vidus, kad vispār veidojās šī te komerc augļkopība kā tāda jauna veida komerc nozare. Un ar jaunām tehnoloģijām, jaunām šķirnēm un tā tālāk. Un te mēs esam visu laiku bijuši iniciatori un tā arī cenšamies būt. Protams, nevienmēr zinātne ir finansējums tāds, lai mēs to visu varam atļauties. Kādreiz zemnieks nopērk daudz labāku tehniku, nekā mēs varam atļauties. Bet nu, mēs tomēr cenšamies iet
vismaz pussolī priekšā.